Turpinām runāt par jūsu personības potenciālu, un šodien mēs izskatīsim divus parametrus. Pirmais, ar ko sākšu, jūsu personība potenciāls kā priekšnieks. Citiem vārdiem sakot, kāds jūs esat boss. Lai mēs to izdarītu, mums ir jāņem, protams, ka jūsu dzimšanas datums. 22. septembris 2022. gads. Tālāk mums ir jāveic matemātiskas darbības, jāsadala skaitļi 3 grupās un savstarpēji jāsareizina. 22 reiz 9 reiz 2022. Un gala rezultātā būs skaitlis, kurš var sastāvēt no 4 līdz 7 cipariem. Tā mēs arī rakstam. Manā gadījumā 4, 0, 0, 3, 5, 6. Iegūto skaitli mums ir jāsaskaita kopsumma visi skaitļi. Šajā gadījumā man sanāca 18. Norma šim rādītājam ir no 26 līdz 28 ieskaitot. Ja jūs kopējā summa sanāk no 26 līdz 28 ieskaitot, tad šī īpašība jums sākotnēji tiek dota. Jūs esat lielais priekšnieks, jūs mākat ar cilvēkiem strādāt, jūs mākat uzdot cilvēkam uzdevumus, terminus, no viņa prasīt, jūs saprotat, kad cilvēkam vajag izdarīt spiedienu, jūs saprotat, kad ar cilvēku vajag vienkārši cilvēciski parunāties, jūs esat tas priekšnieks, kurš strādā pats, uzliek mērķus un prasa mērķu sasniegšanu arī no pārējiem. Jūs esat tas, kas strādā, liek pārējiem strādāt un perfekti zināt, kā to darīt. Ja jūsu rādītājs, kā manā gadījumā, ir 18, zem 26, tas norāda, ka šī īpašība jums nepietiek. Jūs nespējat izdarīt spiedienu uz cilvēkiem, jūs nespējat prasīt no cilvēkiem gala rezultātu noteiktā mērķī, bet jūs esat tas priekšnieks, kurš nevar strādāt lielās kompānijās. Šāds priekšnieks nevar tikt galā saviem padotājiem viena iemesla dēļ, ka viņš ir pārāk cilvēcīgs. Jā, tas paradoksāli skan, tas ir tas priekšnieks, kurš, ja padotais netiek galā, viņš sāk viņa vietā izpildīt uzdevumu. Un tas ir vistrākākais variants kā priekšniekam. Tāpēc šis cilvēks lielās kompānijās nespēs strādāt, jo viņš vienkārši neizturos šo spiedienu. Tas ir tīri loģiski, ja cilvēks 100 cilvēku vietā sāk staigāt pakaļ un palīdzēt izdarīt uzdevumus, tad vienkārši agri vai vēl viņam beigsies baterija. Ja jūsu rādītājs ir virs 28, tad jūs esat priekšnieks, kas var izdarīt pārāk lielu spiedienu uz padotajiem. Šādam priekšniekam primārais ir rezultāts vai gala produkts. Viņam neinteresē cilvēka resursi tādā veidā, es to varētu nosaukt tāds maziņš despots vai arī cilvēks, kas no padotajiem izspiež sulu. Tie, kas strādā virs stundas, kamēr nav pabeigts darbs. Bet šāds priekšnieks lieliski noderēs kompānijās virs 100 cilvēkiem, tāpēc, kad viņš spēs kontrolēt ļoti lielu cilvēku masu. Nākošais parametrs, ko mēs izskatām, ir jūsu bagātību līmenis. Es to saucu par resursiem, bet lai būtu bagātība. Vai augstākie spēki jums ir iedalījuši resursus. Lai to izdarītu, mums atkal jāņem jūsu dzimšanas datums. Šajā gadījumā jums ir dzimšanas diena, jāpareizina ar mēnesi un klāt jāpieliek dzimšanas gads. Tātad 22 reiz 92,022. Un jāizdara šī darbība 22 reiz 9 2022. gads. Un gala rezultāts man sanāk 202 4, 4, 8, 4. Un mums ir jāsasumē kopā skaitļi.
Galā rezultāts ir 24. Šeit norma ir tāda pati kā iepriekš. No 26 līdz 28 ieskaitot. Ja jūsu rādītājs ir no 26 līdz 28, kad augstākie spēki jums ir piešķīruši tādu opciju, kā piedzimt nodrošinātā ģimenē, dzīvot vidējā vai drusciņu virsvidējā līmeņa, tas nozīmē, ka jums gandrīz pietiek visam. Un jūs varat, vienīgais, ko izdarīt, drusciņu paaugstināt kopējo kapitālu. Jums ir atvērta šī opcija. Ja jūsu rādītājs ir zem 26, pieņemsim 18 vai 24 kā mūsu gadījumā, tad augstākie spēki nav izdalījuši šo resursu jums. Jums dzīvē nāksies ļoti pacensties, lai kļūtu bagāts cilvēks. Praktiski jūs vairāk naudu varētu pat zaudēt, ja jūs sāksiet veikt investīcijas vai ieguldījums. Jums šī opcija nav. Augstākie spēki nav jums noteikuši primāro pelnīt naudu. Bet, ja jūsu rādītājs ir virs 28, tas parāda to, ka jums ir iespēja šajā dzīvē piedzimt nodrošinātai ģimenē, jums pietiks resursi bērnībā, un augstākie spēki jums ir atvēruši šo iespēju nopelnīt un kļūt bagātam cilvēkam šajā dzīvē. Ir viens bet. Ļoti daudz jautājumu, kur ir mana nauda. Jums tiek dota iespēja viņu nopelnīt. Tas nozīmē, ka jums ir jādara kādas darbības, lai to dabūtu. Sežot pie televizora, šī nauda jums neatnāks. Tātad, lai to izdarītu, jums ir jātīst savs talants, jāpārvar bailes, jāvirzās pareizā virzienā, jāstrādā un jāzina, kur un kā pareizi apieties ar naudu, kā arī kā pareizi iztērēt un kur dabūt enerģiju. Lai jums visiem pietiekoši resursi, ar jums bija Airiem un visu labu!